Laba dīna, vēlreiz pīzaceļsim kojos. Laba dīna, sēdītās lūdzu. Šodien mīsim. Mocēsimies latgalīšu rokstu volūdu. Tā īzasokās latgalīšu rokstu volūdas stundi Ludzas muzikas pamatškolā, kuru voda školotoja Dace Tihovska. Jai latgalīšu volūdu bārņim pasniedz jau trešu godu. I tūgot jūs pavadībā ir divējas grupiņas ar bārņim no trešos i ceturtos klasis. Izlasam visi mieginojam kūpā lieniešam. Skrēnēte, jā, rokstā skrēnēte, bet mēs izrunājam skrēnēte, mēs sokam pareizi un nokušu lasam. Vuicūs lasēt, jā. Procentāli es tikai sadalu, jā, man ir klausiešanos prasmis, rakstiešanas prasmis, runošanas prasmis. Nu, tikai apmēram tai trešdaļi stundis, apmēram ceturdaļi, tai apmēram katru stundi mēs padaram noteikti katru stundi rakstam, noteikti palosam, noteikti pazaklausam, noteikti kaut ko padaram. Nu, par cik tie ir mazi bārni, tas vecuma pūsmas ir taic, ka jim vajag maiņāt tos mocību metodis. Jim visvairāk patiek ir karaoke dzīdot dzīsmis latgalīšu valūdā, kur ir arī rec vordiņus reizī, var izrunu un arī reizī dzīdot mocētīs. Jim, protams, patiek rūtaļdejis, tas ir otrā vītā, bet jie arī saka, ka jim patiek arī lasēt un rakstēt un klausētīs posakas patiek latgalīšu valūdā. Pirmā lēlā kūpā rīpa, pirmā lēlā kūpā rīpa, pirmā lēlā kūpā rīpa, zelta šupereitis. Pirmā lēlā kūpā rīpa, zelta šupereitis. Rodūšas ir maiņēgas vuicēbu metodis latgalīšu valūdas školoto izmantoja, kā pusturātu školānu interesi. Valūdas vūciešanu fakultatīvi školotoji arī školāni uztverkai lielu plusu. Te nav spīsta līta, nav viertējumu i porbodis darbu. Mūsu školām latgalīšu valūdu moca jau vairāk nekai 10 gadus. Un praktiski visu tū laiku es esmu to darījusi, bez mani vēl to dara arī citas školotojas. Tas viss ir tas, kas nenoteik parastojos stundos. Teātreiti varam spēlēt, ejam pie tāfeļas, meklējam vordiņus, tie aizsīnam acis. Viss tas, kas nenoteik parastajā stundī. It kā no vienas puses tas ir darbs ar tekstu, tas ir, kā jau sacīju, lītvordu lūciešana, īpaši vordu meklēšana. Bet te ir kaut kāda moza stundis daļa, vīna stundis daļa, otrais stundis daļa, te jau ir tāda nenopītno, kad klausamies dzīsmes, dzīžam kūpā, meklējam izlaistos vordeņus, bet tam tekstam jau būtu tādam, ko bārni grib lasēt, kas jau būtu interesants. Te ir stunda, kur nav tin tēmas noslēgumu darbu, ni eksamenu. Man ir breiva pilnīgi izvēle, kā es mociešu. Tad tas, protams, pilnīto visas mocību metodis, lai būtu interesanti. Es jūs dažaidoju, lai bārnam ļoti būtu interesanti. Tad es stundas beigos, protams, pajautoju, kas jūs jums cīši patika. Un tu, protams, kas cīši patika, to arī vairāk mēs, protams, pilnītojam. Man patika rakstīt. Patika rakstēt? Man patika rakstēt. Rakstēt? Man patika dzīvot. Kai nūroda školotojis, lielūko daļa bārnu sātā narunoja latgaliski. Toku valūda jūs kasdīnā ir dzirdama no apliecējiem. Daļ to vuicēšana lielas grūtības nesagodoja. Tūstarp mozokum tautēbu bārņim. Vajadzēja jūs savokt, vajadzēja vecokus pīrunot, stostēt, ko mēs darāsim. Un pie maņa nok arī, kā es sacīju, arī mazākuma tautību bārņi, kuri ģimeņī runāja krīviski. Arī jīm, lai jūs dabotu uz to pulceņu, uz to latgalīšu valūdu, arī runāju ar vecokiem, ka mēs te lasēsim tekstus, ka mēs analizēsim lītvordus, ka mēs meklēsim prīdiekļus, ka mēs strodosim ar tekstiem, meklēsim atbildes tekstā. Un tādā veidā es arī daboju tos savus bārnus, ka nav tikai latgalīšu, bet arī ir arī citu tautēbu bārņi, lai vinkošanu organizētu grupu, lai man tie grupa būtu. Par to, ka tikai no latgalīšam nav vairs, mēsim, to bārnu tik daudz, kas runātu saimī latgaliski, tikai no itaidiem bārņiem nevarētu neko savokt to grupu. Tāpēc ir jo interesē arī tī, kas runāja latvijas,
krīviski, nu kā latvīši, ir jo interesē mazākumtautēbu bārņi, kas runāja krīviski, pūliski ģimeņos, un nu, jomeklē veida tai, lai ierītamā grupā paliktu. Kai vasalojamies, kad satiekam kādu cilvēku latgalīšu valūdā, kai mēs sakam? Labadīna. Vai, vai, kai sakam vēl? Vasali. Vasali, vai vasala, vai vasals, jā? Tas galvenais, ka bārni grib, tas jau ir galvenais, ka ir bārni, kas, kas grib to vīcēt. Tur školotojam ir arī darbs, i prīks gandarījums par to. Paldies ģimeņam par atsaucību, ka jī arī atļauna un atbalsta bārnus un, un runoja savos saimjos. Un bārni uzzina, un mans tētis prūt. Un, jā, un jī pasaka, ka mēs tagad sātā ar, ar papu vai ar mamu vairāk parunējam latgaliski vai ar, ar, ar vecu mammu nu, vai padzīdam. Es tī atēju sāt un pamocu jīm. Un jī saka, jā, mēs zinām, bērnībā to darām. Un, un, un tai vairā sazalīdīja ģimeņis tad. Itūšaļt latgalīšu rokstu valodas vuicēšana noteikti 34 izskaitības īstodēs. Školotojumi regulāri ir varības atjaunot i papildinot valodas zinošanas seminārus, nometnēs i citus pasaukumus. Arī školotoji ir dažaidi. Kaidam jau ir daudzu gadu pīredze, tok citam tas ir jauns sokums. Tok porsurā školotojus vuicēt latgalīšu valodu mudinoja taišņi pīderēbas sajūta. Es vuicūs poša, un tad, kad es īģošu to zināšanas, tad jau es noteikti došu uz vuicēt. Tad, kad ir atsūtīts tas mācību plan, nu, plāns, tad tu jūtīs, ka esi students, un tad jau tu verīs tos nodarbības, jā, viss ir cīši labi saplānots. Un, protams, nu, man ir svarīgi un būtiski arī nu, tas aplīcinojums kursa beigos, jā, kad es esmu apgūsi to zinošanas un kad es drēkstu vuiciet. Jā, tas arī ir būtiski un svarīgi. Bet darba devies, jeb školas direktore mani atbalsta itamos lītos, jei arī naport raukti vuicos, izglītojos, pīstdalos dažādos projektus un, un mēģināja arī bārnus īsaistiet. Un tas ir cīši svarīgi, cīši būtiski, kad školas direktore, jā, man piemēram ļoti patīk Baļtinovas direktors, jā, kad nu, arī tie latgalisko vide nesakautrēt, nesabēstēt, jā, runot ar bārnim un kad bērns redz, kad mēs ar kaidu sokam runot, tad pamazām attīteļi arī, arī porēji, un, un tas ir interesanti. Un tīšam, ja, ja man kaut kas ir interesanti, ja bērnam kaut kas ir interesanti, tad mēs varam vuicētīs un, un tikai drūši izpriešu. Te ir muna motis valūda, kas nu bērnēbis jau runāja tamojas, arī savus personīgus bērnus motis jau latgaliski runāt. Gribētu uz pareizrakstību vairāk uzzināt. I, lai bārņi ikdīnā nu, savu motis valodu arī lītāja. Nu, tagad jau jāsaka vecmoti un vectāvu valodu, jo nu, ir tā, ka dažās ģimeņās latviski runāja, ir lietas ar to, nu, tieši runāšana valoda latgaļisko sagodāja grīvtēbas. Nu, tā ir kā arī paša mazlīt rakstu latgaļiski dzējuļus, ir lietas ar to, Nu, der tieši tie rakstība, atkortot, nu, stiprināt to, ko tu vēl arī varbūt nazinī piemērs esi. Mēs vairāk esam runājuši ar skolotājiem. Viņi, protams, arī ir ļoti priecīgi par to, ka notiek latgaliešu skolotāju kursi, kuros viņi vairāk iepazīstas ar metodiku un jaunajiem paņēmieniem, kā tad mācīt, lai stundas varētu būt interesantas, radošas un mūsdienīgas. Un notiek arī šīs vasaras nometnes, kur arī skolotāji tiek apmācīti. Un manuprāt, tas ir ļoti svarīgi un tāds, nu, tāds atslēgas vārds jau vienmēr izglītībā ir, tas radošais un interesantais un gudrais skolotājs. Arī materiālu klosts, ko var izmantot vuicēbos, ir cīši plošs. Školotoja īpazēstinot ar jaunokajiem materiālim, tai poši informāti par digitālim palīgrēkim. Par pīmāru digitālajā vordņēcā tēzārs, tu parī latgalīšu vordņēca. Tā kā vārnīcā ir iekļautas, nu, ar, bet kopumā ir iekļauti, Tas visas līdz šim latviešu valodā izdotās vārdnīcas,
tajā skatā ir latgaliešu, kādu labāk, kādu sliktāk, bet visi tie vārdiņi tur ir, tad tādā veidā ir šī informācija, bet pēdējos gados, nu, šobrīd notiek arī projekts, kā izmantojot, nu, nevis mūsu vārdnīcu, bet mūsu vārdnīcu platformu, kas ir arī kā Rīgas, kur var veidot jaunas vārdnīcas, to arī latgaliešu valodas vārdnīca, kas, nu, cerams, ja viss būs kārtībā, šī gada beigās pirmie šķirkļi, pirmie paraugi jau kļūs arī publiski šajā pašā Dezors LV platformā. Tā ka, jā, šis mūsu rīks, ja tā var teikt, tiek izmantots arī pilnīgi jaunas latgaliešu vārdnīcas veidošanā. No vienas puses, jā, mērķis taisīt latgaliešu tezauru. Apzināt ir daudzi vārdi, bet nu, katram uzrakstīt šķirkli, tas ir Rīga nekad nav gatava. Līdz ar to šobrīd tiks publiskot pirmie šķirkļi. Var novērot, ka vairums latgaliešu valodas nodarbību noteikti taišņi sokumškolas pūsmūs. Mūs ir pamatškolos, tok vēl mazok vidškolā. Školotoja tū skaitroja školānu nūslūgotēbu i jūlēloks školāns, jū vairajam pasaroda citas interesis. Sokumškolā, kamēr bārni ir školā, tikmēr īstam nodarbībam nok, īnok loprot, tāpēc, ka jī grib aizīt no tos klases telpas, kurī mocās mojas darbus ar grupu školotoju. Viņam ir interesanti kaut kur aizīt, citur kaut kur citu školotoju pazavērtīs. Lēc, ko pagarinoto grupa beidzas 3. 4. Klasī, tad jau tas ir lielokīs izaicinājums školotojam. Kod ir jopīsaista bārni, ir jāsaprot, kai tu jūs dabosi, lai jī noktu, lai jī mocātos. Bet pirmajā 2. Klasē tī praktiski nekaidu problēmu, nav tos bārnus savokt un interesēt, bet, kā jau sacīju, salokos problēmas, jo leloki savok bārns, jo vairāk ir problēma. Jo grīvšok, jo ir īsaistēti. Tāpēc, ka aug stundžu skaits, tie programma, kas bārnam ir jopgjūst, ar katru gadu kļūst leloka, 3. Klasī tos ir 5-6 stundis, 4. Klasī tos ir 6-7 stundis dīnā, un to ļok vairāk un vairāk. Tāpēc pamatškolas pūsmā un vidusškolas pūsmā mums jau bārnu nav, kas latgalīšu valodu mocātos. Ja bārni nebūtu tik noslūgoti, mocātu arī to ļok. Bet arī vēlāk te interesē zilt. Vēlāk īmam, nu, vienkārši ir citas interesīs. Lai arī Rēzeknis valsts pūļu gimnazijā nav varējības vajadzētīs latgalīšu rokstu valodu vidusškolas pūsmā, tok teivis izskan jauniešu vidā. 12. Klases školinieca Laura Pedāne latgaliskajam veltījusi zinotniski pietņītisku darbu. Teorijā es vairāk pietēju, ka kai latgaliešu valoda veidoja latgaliešu identitāti, ka latgaliešu valoda ir mūsu identitātes pamats, pēc tam arī to, ka cik multikulturāla vide ir Latgalī, un arī to, cik īsaistēt un attīstēt tiek latgaliešu valoda izglītībā. Man par pārsteigumu latgaliešu valoda ir cīši atbalstīta. Sacīsim, ka, piemēram, absolūtis daudzums savu attieksmi pret latgaliešu valodu, kultūru, to saglabošanu, attīstību vērtē ļoti pozitīvi. Pie, protams, ir negatīvos lītes, piemēram, tas, ka līdz pat 70% aptaujātu nāreicis latgaliešu valodu, kā vērtīgu prasmi savā nākotnī. Līdz ar to var sacīt, ka latgaliešu valoda ir tāds nu, ļoti grūti aprakstams status mūsdienos. Anketa jūt školānus no 9. Da 12. Klasē ir školotojus, Laura nunoca pie vairākiem citiem būtiskiem sacinojumiem. Piemēram, 62% školānu nalītoja latgaliešu valodu kasdīnā. Tī, kas lītoja, vaira runātāšņi saimē izsātā. Iteju pusi aptaujoto školānu noroda, ka gribētu, ka latgaliešu valoda tiktu iekļauta vajadzību programmā. Latgaliešu valodu lītoja, nu, protams, na kurš katrs, bet tī, kas to dara, es arī irunoju, es sasarakstu uz latgaliski, man tieši pateikumi, kā es varu to darīt. Bet arī tī, kas narunā latgaliešu valodā, es ievēroju, ka tieši daudzi vēlētos apgūt latgaliešu valodu. Man bieži saka Laura, tik forši, kad runāja latgaliski, vod mani vecāki runāja, bet naivuci, pavuci, pastost, kai ku pasicēt, kai pareizok. Vod mēs tad kūpā sārunos, lītojam, patīšam, kaut ko pamēģinu, pavucujam, im patīk. Viens no maniem dzīves mērķim ir
nūdūt latgalīšu valūdu, kā vērtību nokušām paudzēm. Es gribētu, kā mani bērni, kā mani mozbērni uztvertu tū, kā nu, vērtību, kā prunotu, rakstītu, lasītu latgalīski. Par to būtu tieši nūzīmīgi īsavūtīties rakstīt latgalīski taipot. I tūšaļt izglītības i zinotnis ministrijā ir noslēgti leigumi ar 9 pošvaldēbam par valūdu svūciešanu. Itam godam ministrijā bija piešķērusi finansējumu vairāk kā 132 tūkstošu eiro apmārā. Verūtīs iz nokamu godu ministrija nūroda, ka finansējums ir paredzēts, tak visatkarīgs no školam i pošvaldēbam i interesēt školānu svūcētīs. Interese ir aptuveni tāda pati. Un, manuprāt, tas ir skaidrojams ar to, ka latgaliešu rakstu valoda mutvārdos ir vitāla. Tātad tā ir dzīva. Latgaliešu valodā sarunājas ģimenēs, latgaliešu valoda ir latgalē uz ielas, veikalos, tiek uzņemtas filmas latgaliešu valodā, ir grupas, kas dzied latgaliešu valodā. Tātad šī valoda ir dzīva. Un tad, kad bērns nonāk skolā, nu tad iespējams, ka ir maz drusiņ vairāk jāpiespiežas, lai iemācītos lasīt arī latgaliski un rakstīt. Un varbūt tad šī interese tā mazliet mazinās. Nereši pasaceļ vaicojums arī par to, vai latgalīšu rakstu valūdu nevajadzētu ievīst kā obligātu priekšmetu školos. Izvaicojumu pagaidām skeptiski raugos nevien ministreja, tik arī paši školotoji, valjotei galā ar savstarpējiem izaicinojumiem par vienotu rakstēbu. Dīmžēl es neredzu, ka tas varētu notikt. Tāpēc, ka jau tagad bērni ir porslūgoti ar to saturu, kas jums ir jopgjūst. Es moculēju 4. Klasē un arī daudziem tas ir izaicinājums apgūt latviešu valodu, lai 4. Klasē vai īmocētīs tī komatus likt, atšķirt vārčķiras, vai tī tikt galā ar gramatiku, tikt galā ar reizinošanu stabulu, ar daļiešanu, ar reizinošanu un vēl viens mocēbu priekšmats. Nu, es nezinu, es pret to esmu diezgan skeptiski izaturos. It kā vajadzētu, to visu vajadzētu, protams, bet ko darāt tiešām tiem bērniem, kuri neizrunos tos skaņiskai vajaga. Tā kā es samazinot atzēmis par to, ka viņi neizrunoja, ka viņi to nav dzirdījuši. Tas ir ļoti daudz jautājumu. Kā jau jūs zināt, bērni ir ļoti noslogoti skolās, priekšmetu ir daudz, viņi ir aizņemti. Un es nedomāju, ka tuvākajā laikā to varētu ieviest kā obligātu priekšmetu visā Latvijā. Par to vēl daudz ir jādiskutē. Skola 2030 jaunajās programmās ir ieskats latgaliešu rakstu valodā, noteikti ir latviešu valodas programmās. Un to nu gan es varētu apgalvot, ka tādam ieskatam ir jābūt un visai Latvijai būtu jābūt informētai par to, kas tad ir latgaliešu rakstu valoda, varbūt ar kaut kādiem nu tādiem galvenajiem jautājumiem, kā tā atšķirās no literārās valodas, jābūt skolēniem iepazīstinātiem, tas gan. Pīviersiet uzmaņēbu burteņam L. Nav nevīnam mīkstinojums ielikts. Nā, malači. Mēs latgalīši varam strēdētīs vīna burteņa 5. O burteņa dieļ. Vai pareizi ir rakstēt ar garumu zemi viersā, vai ar divu burteņiem pīmāram. Un, ziniet, ka es parunājot ar cilvēkiem, vēl uzzināju, par ko latgaliski vēl narunāju. Un par to, ka, piemēram, sociālos teiklos ir tā, ka tu kaut ko centīsi, soc mocētī, soc rakstēt latgaliski, tev tā ir negācija gūzma izraisa paroda. Tī tā ir dekomentāri izraisa nozākojoši, ka tu tī nepareizi pīrakstīji vai vēl kaut ko, un par to cilvēki arī vairāk tā. Nu, es aicinotu novieļoju Latgalē, lai mēs vairāk, lai mēs bītu cik vīnoti, ka mēs atbalstam konkursus vai kaut kur mēs ar sazalīdējiem atbalstam Latgalē. Galīši viens otru, tikpat arī būtu īcītīgoki, varbūt titamā procesā, nu, jo mēs latgalīši taču zinām tū savu viesturi, kas ir noticis. Nu,
Varbūt tad būsim īcītēji, koki viens par to tur izpaļēdziesim, varbūt ar padomu uzrakstiesim personīgi tam cilvēkam zintrauks. Nu, varbūt tai vajag vai kai, nevis tai publiski nomalnot. Lai arī izaicinājumi ir visur ī visot, skolotāji apsazināja savu misiju, nodot latgaļīšu valodu jaunokom paudzam. Tas ir aicinājums, ko gribīs turpinot. Visgrīvtākais ir īsokt. Kāpēc narunāja cilvēki kaidā valodā? Jām ir baile, ka par jūs mīsīs, ka es to daru nepareizi. Bet ir vajadzīga liela drūsme runot. Ja? Un ja tevi palaboja kāds zinūšs cilvēks, pasaka tev, ka ir pareizi, ja? Tad iz to nav jāapsavainojās vai jā, nu, navāk nūslēgtīs sevi, bet ūtraižok runot, ja, paļģis, es tagad zinu, kā ir pareizi, un es drūši to ļauk dūdus. Tā kā visos lītos, visos īsūkumus ir svarīga drūsme. Un tāpēc es gribētu novēlēt visiem drūsmi, esit drūši, runojīt, nesabēstītās, ja, un darīt to visu no sirds un dabiskai. Un tad viss izadūsīs un viss būs labi. Laikam tas ir vajadzīgs mūsim pieaugušajiem. Te apziņa, ka būs turpinojums. Toļok kaut kas tas turpinosīs pēc mūsim. Tāpēc, kā mūsu vecoki, mūsus īmocēja runot latgaļiski un apzinoties sevi kā latgaļīti, sevi kā latvīti, kurš ir arī latgaļīts. Tam ir joturpinājās mūsu bārnos. Un mēs skolotoju to doram ar to tad, kā misijas apziņu, ka, lai mani pašam būtu turpinojums, lai izpējams kāds bārns 5 gadiem 10, kad nozastosīs klases priekšā, lai arī jis varētu toļok turpinot mūsu izsoktu darbu. Nokamajā Latgales susātīva 3. Abu noslēdzošajā raidījumā raudzēsim saprast, kāda ir mēdējprātība Latgales izdzīvotoju vidā. Paļdis par kopā būšanu, īs tikšanos nokamreiz. Sveicinājam bieļajam jums labu laimi ilgus godus nudzēvot. Sveicinājam bieļajam jums labu laimi ilgus godus nudzēvot. Ar veselēgu, ar visu lobu, ar siltu jāpēc.